Vai tu esi jau pamodies? Laiks modināt prātu. 3, 2, 1. Rīta cēliens kopā ar Radio Marija Latvija. Katru darba dienas rītu no pulkstens desmitiem. Labrīt, Radio Marija klausītāji! Kopā šodien ar jums rīta cēlienā esmu es Aija Avotiņa un blakus mani ir Dace Indrika. Un šodien ir pirmdiena, 29. novembris un ir iesākusies pirmā adventa nedēļa. Un šorīt rīta cēliena ieturos mēs turpinam veselības maratonu, kura laikā tev radio arī klausītāji ir iespēja sastapt dažādus ārstus un cilvēki, kuri ir eksperti dažādos veselības jautājumos. Un šodien pie mums viesos tādā attālinātā veidā ir ģimenes ārste Dina Florena. Labrīt, Dina! Labrīt! Un tu mūs dzirdi ļoti labi, ja? Jā. Un mēs arī tevi ļoti labi dzirdam. Tad sākumā, pirms sākam šo raidījumu, es gribu tev novēlēt skaistu pirmo adventu, kas ir iesākusies. Kā tu viņu pavadīji? Vai bija kādi pasākumi ģimenē, vai tā ļoti rimti un mierīgi? Mēs bijām kopā ar ģimeni uz dievkalpojumu, uz svētumisi. Mēs taisījām arī savu vainagu, advents vainagu. Pirmo reizi var teikt tādu īstu un skaistu. Un arī mēs bijām arī uz kalnu. Nu, tā kā mēs ļoti plaši un visādi interesanti pavadījām šo vakardienas laiku. A, vai pie tevis ir sniegs? Mums Rīgā ir, un Siguldā arī sniegs ir. Ir. Katla kalnā arī ir sniegs. Tas ir kaut kur pie Jelgavas, jā? Čakavas. Pie Čakavas, jā. Labi, Dace, tad vārds tālāk tev. Nu, prieks tevi sveikt šajā rīta cēlienā, Dina, un klausītājiem atgādinam, ka mēs turpinām otro veselības maratona nedēļu, un šorīt pie mums ir ģimenes ārste un auglības atpazīšanas metodas speciālists Dina Florena, un Dina, kā jau katram no mūsu maratona viesiem, mēs sāksim ar jautājumu, kā tu nonāci līdz ceļam, jeb aicinājumam būt par ārstu? Un kādēļ ģimenes ārsts varbūt ieskacēs šo savu stāstu daļu? Jā, paldies par jautājumu. Šis ceļš bija, manuprāt, laikam jau ir kuram ir ceļš tāds, liekas, garš un neviennozīmīgs, bet es domāju, kad viss sākās bērnībā, kad man vienkārši tāda vēlme, žālsirdība palīdzēt cilvēkiem. Man likās, ka es pat gribu vairāk būt medmāsa, tā kā rūpēties par cilvēkiem. Man savukārt tēvs ietekmēja, viņš teica, ja tu gribi to medicīnu, tad labāk ārsts, un kaut kā tā viņš tā ieteica, un es arī ieklausījos viņā. Un tad es mērķiecīgi izvēlējos jau vidusskolā tādu bioloģijas ķīmijas novirzienu, mums bija tāda iespēja Jelgavā, mēs ar Daci no vienas pilsētas esam izvēlēties. Un, un tad sākā šis mans ceļš, es iestājos medicīnas akadēmijā, tā ir Rīgas Radiņu universitāte, un 6 gadus rūpīgi mācījos, cītīgi daudz un visāds sarežģītas lietas. Es arī mērķiecīgi sākumā izvēlējos un gāju pediatriju, tā kā es domāju, ka es būšu bērnārsts. Un tad pēc augstskolas 6 gadiem bija rezidentūra. Es iestājos pediatrijā, domāju, ka būšu pediatrs, vienu gadu mācījos, bet paralēli jau es gaidīju arī bērniņu, man jau arī tapa ģimene, un mums piedzimam bērniņš pirmais, tā kad es tikko biju beigusi augstskolu, un tad sanāca tā, ka rezidentūra man bija
pēc spēniņa uzreiz. Un tad paralēli man jau pieteicās vēl pērniņu. Tad viņi man bija nākamie pēc meitiņas. Un vienkārši tas, nu jā, tā ģimenes dzīve man sākās tik intensīvi un tik uzreiz tā ar daudz bērniem. Un tad bija tāds laiks, nu var teikt krīzes laiks, es to tā definētu, jo es nevarēju uzreiz, nu, atgriezties vienkārši pēc viena, pēc dekrēta atvaļinājuma, es nevarēju tā uzreiz atgriezties savā pediatrijā rezidentūrā. Un tāpēc es paņēmu vēl vienu akadēmisko, un tad, nu, vienkārši, lai audzinātu bērnus un palikt mājās. Un arī pēc tā es vēl nevarēju atgriezties. Nu, man vienkārši psiholoģiski nebija gatava, un arī, droši vien, arī finansiāli šobrīd saprotu, es nevarēju viņus nekur, nu, atstāt. Un līdz ar to man iestājās krīzes, domāju, nu, viss, tad, laikam, es domāju tikai bērniem un medicīnai, nē. Es vienkārši pametu. Es aizgāju prom no rezidentūras, nu vienkārši aizgāju prom no medicīnas. Un es arī sev tā nodefinēju toreiz. Nu nē, es medicīnu vairs nebūšu saistīt, es to gribu visu aizmirst. Es domāju, varbūt tur bija kaut kāds arī psiholoģiski tāds, nu, ka es nejūtos saprast kaut kā tā. Nu, kad man ir grūtāks laiks ar maziem bērniem. Bet laiks gāja, bērni auga, es sajūtos, ka man ir vairāk laiks. Un es veltīju sevi brīvprātīgam darbam. Es arī biju iesaistījusies Katoļu baznīcas organizācijā Karits Latvija. Un tas bija, nu, tāds viens arī īpašs posms manā dzīvē. Bet, nu, to visu darot, protams, brīvprātīgi un tā žālsirdība par cilvēkiem, nu, tas, man liekprāt, mans īstais aicinājums žālsirdīgai būt. Un tas viss tā kā tur tika realizēts, bet man sirdī tā kā, nu, sāk skanēt, nu, tas mans aicinājums īstais. Un, nu, kā es esmu izmācījusies, augstskolu pabeigusi, un kas tad es esmu, nu, kaut kas nepabeigt, ne līdz galam. Un tad bija doma tāda, es sāku ilgoties, tomēr atgriezties savā medicīnā. Bet, nu jā, nu, jūs, laikam, arī zinat, ka mēs ārsti viens, ka mēs izmācāmies 6 gadus vispārīgu, un tam mums ir tā rezidentūra. Un tad es domāju, nu, vai nu tā ir atpakaļ tikai pediatrija vai vēl kaut kas. Jo es biju arī kāds cilvēks jau pamainījusies, un tomēr, nu, tas dzīves posms kaut kā, nu, tā pieredze ietekmē arī tevi. Un es iedomājos, nu, vienu brīdi man, nu, līdz ar to, nu, es netaudz arī ieskatīšu, kas ir auglības atpazīšanas metodas. Nu, līdz ar, nu, tas viss tā dabiski un arī, nu, no manas pieres arī veidojās, jo tā, ka mums tie mazie bērni visu sadzīme, mums arī ļoti aktuāli palika, kā dabiski plānot to ģimeni. un tad mēs ļoti esam pateicīgi arī stikutu pārim, viņi mums ievadīja šajā te jomā, nu, tā kā ar vīru mēs abi iepazinām auglības atpazīšanas metodas, izmācījāmies kā skolotāji, mums tas ļoti, ļoti fascinēja, tās zināšanas tik interesanti likās, nu, jo arī medicīnas akadēmijā no tāda rakursa man to nestāstīja, tur viss bija tā, nu, viška savādāk pavērsts, un, nu, un tad man likās, ka es varētu būt ginekologs. Nu, vienkārši jau mēs runājam par tām rezidentūrām. Un vienu gadu es arī mēģināju būt ginekologs un stāties rezidentūrā, bet, nu, nu, tas, nu, tas arī nav tik vienkārši, un es netiku tajā rezidentūrā. Un tad, nu, man atkal bija tas tās domas, pārdomas gads bija atkal laiks, un domās, nu, ja es neesmu ginekologs, neesmu pediatrs, tad kas tad? Un tad beigās bija tā, ka būtībā man likās, ka ģimenes medicīnā ir visa apvienojums. Un būtībā, nu, tur ir gan bērni no maza vecuma, no zīdainīši tikko piedzimuši līdz pat sirmam vecumam, gan sievietes, vīrieši reproduktīvā vecumā. Un tur būtībā ir, nu, plaša spektra zināšanas un plaša spektra tā kā informācija par veselību, jebkurā tā kā dzīves jomā, jebkurā dzīves vecumā. Un tas man uzrunāja, un tad es mēģināju stāties rezidentūrā, un par laimi tiku, tas bija viens no manas dzīves tādiem lielākiem priekiem, nu, tiešām, es tā tik ļoti priecīga biju par tos, nu, par to ziņu, ka esmu tikusi, jo, nu, augstskolā tik tas nebija tik, tik grūti, kā, nu, rezidentūrā, jo tie gadi pagāja, tas laiks pagāja, nu, tā, un tā es nokļuvu līdz savai ģimenes medicīnai.
Saka, Dina, vai tev ģimenē un vai rados arī ir kāds ārsts, vai tu biji pirmā, kas šo ceļu mēroja? Nu, patiesībā, jā, man ir rados, man no mammas puses māsīca ir arī saistīta ar medicīnu, vairāk tieši ar narkoloģiju. Un viņa man arī šajā dzīves ceļā, var teikt, arī nu, tā atbalstīja, jo man bija vajadzīgas gan atsauksmes, gan nu, kaut kāda pieredze, tā kā es novērtēju arī viņas to pieredzi un viņas palīdzību. Vēl arī, ja tā runā par cilvēkiem, kas man tā kā dzīvē nu, šo ceļu palīdzēja iet, ļoti, ļoti augstu vērtēju arī pašai savu ģimenes ārstu, jo tad, kad es nokļūpu pie savu ģimenes ārstu, nu, viņam man bija kāds trešais ģimenes ārsts. Būtībā viņa, nu, jau zināja, ka maziem bērniem ir kā esmu aizgājis no medicīnas, bet viņa man vienmēr tikai pašai aicināja, nu, ne tikai uz viņu paļauties, uz viņas zināšanām, kad mani bērni bija slimi, bet vienmēr saka, paklausies arī tu viņus, ko tu dzirdi. Nu, tā, vārds pa vārdam, viss viņa tā ļoti iedvesmoja un arī bija liels piemērs tieši, kā, nu, kā es redzu ģimenes ārstu un kā es gribētu būt. Un dzīvē tā pavērsēs, un es domāju, ka tas arī bija tāds dieva pieskārens, dieva vadība, jo tieši viņu, savu ģimenes ārsti, es nu, nomainīju, kad viņa aizgāja pensijā. Viņa aizgāja pensijā un visa viņas prakse palika man. Nu, tā kā, nu, arī mūsu ģimenes ārstiem ir tā, ka mēs pēc rezidentūras stāvam rindā, Nacionālais veselības dienests ir mūsu atbildīgā iestāde virs mums, un tad mēs stāvam rindā un gaidam savu praksi, jā, un tad nu, mēs tur gribam, tur, piemēram, tikt Rīgā, tur un tur, bet nav, tas nav tā, ka vienkārši, ka mēs tiekam, kur gribam, bet ir tā, ka vienkārši tur, kur atbrīvojas, un rindas kārtība arī piešķirt to praksi, bet tajā gadā bija, nu, vienkārši pamainījās reāla likumdošana, nu, vienkārši tajā septembrī, un viņa decembrī aizgāja, un vienkārši tas brīnums bija, ka mēs varējām, nu, arī, ja mēs gribam vienu otrai, tā kā nodot to praksi, nu, viņa gāja pensijā, viņa vienkārši bija plānots iet tajā gadā, nu, tajā decembrī pensijā, un man savukārt bija aktuāla prakse, un tad bija ļoti, nu, tāds ļoti foršs tāds variants, un tāda, nu, ļoti tāda dieva apradzība, manuprāt, ka, viņš tā brīnišķīga vada, jo man brīnišķīga praksa, man brīnišķīga kolēģi, ko man arī mantoja, man nodeva mana paša ģimenes daktarīte. Un ļoti daudz pacienti, kurus arī viņas jau pazina, mēs pamazām iepazinām. Tā, nebija tāds straušs sākums. Nu tā, tas ir par cilvēkiem, kur man dzīvē vadīja un iedvesmoja. Un līdzīgi stāst arī mūsu iepriekšējās nedēļas veselības maratona viesi, kā līdzcilvēku un varbūt tas ģimenes piemērs un kaut ko darīt sabiedrības labā un ziedot savu laiku un dzīvi citu labā, tas ir arī aizvedis pie paša izvēles būt par ārstu un nav svarīgi vai skolotājs vai ārsts, bet tādās nu, sociālos nu, kā lai saka, profesijās. Bet lai klausītājiem varbūt ir nedaudz skaidrs, kā pieminēja auglības atpazīšanas metodes. Varbūt nedaudz paskaidro smalkāk, ar ko tas saprast, jo mēs šonedēļ tieši veselības maratonā arī veltam ģimenes tematikai. Šodien es ciemos tu un savukārt ceturtdien mums būs ģimenes psihoterapeits ciemos, bet pastāst, kas ir, jo vienmēr cikos es saprotu, šis arī ir ģimenes sākums, par ko ir jādomā, un tu esi konsultante un arī vīrs pareizi. Lūk, pastāst varbūt nedaudz, pirms mēs dodamies tālāk par ģimenes ārsts praksi, kas ir auglības atpazīšanas metožu konsultants? Nu jā, kā jau es iesāku, tas sākums bija tāds, ka mums pašiem tas palika aktuāli, un mēs arī esam gājuši sadrinātos katoļu baznīcā, un tad bija tā, ka mums kaut ko tur stāstīt. Tas bija tas pirmais, tas piliens, un tad es sameklēju tos cilvēkus, kas nu, tāds tikuta pāri, varbūt daudz zin viņus. Tikuta ir vecmāte un Dainis arī skolotājs. Un mēs apgulām šīs metodes, un tas ir tā kā dabiski bez liekas tā kā iejaukšanās savā organismā plānot bērniņus vai arī atlikt tā kā ienākšanu ģimenē.
Un ļoti daudz arī mēs paši ļoti sajūsminājāmies par to, ka ir šīs zināšanas, un mums likās viņas tāds, nu, fantastiskas, ka tik vienkārši, un parīzībā, nu, ka tie cikli mūsu, nu, sieviešu cikli ir tik paredzami, un ka būtībā, nu, pēc daudzām auglības pazīmēm, pēc dažām, nu, piemēram, kā ķermeņa bazālā temperatūra, zemes kakla gļotas, zemes kakliņš, sieviete spēja atpazīt, kad ir auglīgais laiks, kad ir mazāk auglīgs laiks, un tad atbilstoši arī abi pāri plāno šo bērniņa ieņemšanu. Un mums tas tā ļoti uzrunāja pašus savā pieredzē, un tā, ka mēs arī izdomājām, nu, tā kā varam dalīties arī ar citiem. Nu, tā kā apgūt pašas kā, nu, šo metodi kā skolotājiem un tā kā, nu, skolot arī citus. Un bieži vien mēs tieši ar vīri viņu arī stāstam sadarinātajiem šo, nu, tieši šo jautājumu. Nu, šo jautājumu mēs arī paceļam un stāstam. Mēs arī esam vadījuši kursus, kad tieši apgūst šo metodi, jo tas nav arī, nu, ļoti vienkārši, bet tas ir apgūstams. Tas ir kāds 9 reizes, 9 reizēs tur iedziļinās, kāds ir sievietes cikls, kā mērīt temperatūru un ko tur darīt. Un es esmu ļoti arī priecīga, ka mēs abi ar vīru to darām, jo būtībā, nu, tā kā, kad vīrs arī iesaistās šajā tik delikātajā, bet tik, nu, fantastiskā lietā, kā ģimenes plānošana un seksualitāte un tā tālāk. Nu, tā vienkārši sakot, tas pastāstīja, kas es esmu, varbūt ir kaut kādi precīzāki jautājums. Bet tur var runāt veselu stundu, veselu dienu, veselu mēnesi. Iespējams par to, kāds cits raidījums, vai arī tad ir klausītājs sazināsies, kuriem tas ir aktuāli pēc raidījuma vai kādā citā reizē, bet būtībā, es teiktu, tā ir tāda zinātnē balstīta medicīniska pieeja, un vienmēr sakot, kuriem patīk eko virzieni, šis būtu iespējams tieši viens tā, no tiem. Bet no ģimenes plānošanas mēs noteikti pieskarsimies tālāk tieši tavai tagad šobrīž profesionālai pieredzēji būt par ģimenes ārstu un varbūt izstāsti, kāda ir ģimenes ārstam ikdiena, un tad mēs dosimies nelielā muzikālā pauzē pēc tam, un tādēļ aicinu jau arī radio klausītājus apdomāt savus jautājumus, tos var droši rakstīt uz Radio Marija studiju, kā arī pēc redzījuma otrā daļā mēs arī uzklausīsim laipni zvanus, ja būs kādi konkrēti jautājumi Dinai. Bet nu šobrīd, Dina, pastāsti, kāda ir tev kā ģimenes ārsta ikdiena? Ko tas nozīmē, jo izklausās tas ceļš ir tiešām tāds, varbūt mirkļiem bijis negluži, teiksim, sarežģīts, bet ir dažādi virzieni un it kā netiek tur un nevar iestāties tad, kad vēlēs, bet beigās, ja no tagadējā skatu punktu varoties viss ir sakrits tieši tā, kā ir bijis, vai ne? Un tu esi nevis stāsti par bērniem, bet viņus piedzīvo un tev viņi ir mājās un arī ginekoloģi un tas viss ir ļoti bijis pakārtot tavai šī brīža profesionāli izvēlēji par ģimenes ārstu. Kāda tava ikdiena tagad? Jā, es varētu sākt ar to, ka šī ikdiena ģimenes ārstam šobrīd atšķiras ļoti, ļoti kā bija, nu, pirms Covid laika, jā. Ja tā, kad es sāku strādāt, man bija tā laime vēl gadu pastrādāt, nu, vismaz, nu, 2 gadus tādā mierīgos apstākļos saucamos. Un, bet savukārt, nu, kas bija toreiz tas aktuālākais un savādākais, piemēram, tad, kad šobrīd tas Covid, viņa dēļ ir tā, ka jebkuru pacientu, kuram ir kaut nedaudz kaut kādas pazīmes par iesnām, klepu, temperatūru, šobrīd mēs uzreiz tā nepieņemam. Iepriekš bija tā, ka bija akūtā stunda, un tad varēja sanākt, nu, 20, 30, 40 pacienti tajā vienā stundā, un visi, kas bija tikko saslimuši ar temperatūrām, visi pie ģimenes ārsta, šobrīd tā vairs nav. Tā ikdiena ir tāda, ka akūtā stunda, nu, viņa vēl tā kā skaitās, varbūt kāds vēl atnāk šādi tādi, bet būtībā šobrīd ir pamainījies, ka jebkuram, ja ir kaut kāds pazīmes par saslimšanu un tādu, ka temperatūra klapu vai iesnām, viņš sākumā mums zvana, un tad mēs sarunājam, nu, pirmais šajās apstākļos viņš uztaisa Covid testu, un tad, kad viņš ir uztaisījis, tad viņš tikai tiek pie ģimenes ārsta klātienē.
Bet bieži vien, nu, tie vīrusi, teikšu, kā ir, ir arī, nu, ne tikai Covid, ir arī īsie vīrusi, ir arī tādi vienkārši, nu, un viņi arī pazūd tajās trijās dienās, vai kamēr viņš uztais to Covid testu. Līdz ar to var teikt, ka varbūt pacientu, nu, no šī aspekta ir mazāk, bet ir savādāk tas, ka mums ir ļoti daudz, nu, ja runājam tieši pa Covid, tad šobrīd ir tā, ka cita veida darbi, kas nav bijuši iepriekš, tie ir telefoniski apzvanīšanas darbi, jo, ja cilvēks ir slims tieši ar Covidu, tad mēs šobrīd zvanam viņam katru dienu un jautājam, kā viņš jūtas, kā mainījusies viņa veselība, salīdzinot ar iepriekšējām dienām. Nu, vienkārši menedžējam viņa veselību, bet pa telefonu, nevis klātienē, lai saprastu, vai nav bīstamo simptomu, kad jau ir kaut kas, nu, kaut kā jāiejaucās jau, nu, vai no stacionārs, vai vismaz ātros jāsāc. Un tā, vismaz, vai vēl kaut kāds palīdzēšanas metodas, vai kaut kāds zāles stiprākas. Nu, tā, tas ir tas jaunums. Un bez Covid ir arī kontaktpersonas, ja, jo viņi arī ir tie, kas nedrīkst nāk klātienē. Viņiem arī šobrīd darbs notiek pa telefonu. Arī viņiem mēs, nu, bija iepriekš tā, ka bija jāzina katru dienu. Šobrīd ir tā, ka mēs, nu, viņi piefiksē, ka viņi ir kontaktpersona. Mēs piezvanam, dažiem varbūt ir vajadzīga slimības lapa, tad mēs atveram lapu. Un tad, kad beidzās kontaktpersona, tad mēs sazvanamies, ka viņš ir, nu, ka viņam viss bija labi, ka viņš šobrīd ir brīvs, noslēdzam slimības lapa telefonu. Bet, protams, mēs vienmēr pasakam, ja kaut kas mainās ar veselību kontaktpersonas, nu, kontaktpersonai, Tad, protams, viņam jāzvan ir ātrāk, pirms, nu, pirms visi beidzies, jo viņam jātais, protams, arī atkal tests. Kas vēl ir mainījies, arī daudzas slimības, mēs arī mēģinam tomēr menedžēt pa telefonu, arī tāds aicinājums, vismaz ārkārtas situācijā, tad, kad tas COVID paliek, nu, tā kā šobrīd vairāk, nu, arī hroniskās slimības menedžēt pa telefonu, jo daudz ko var risināt arī šobrīd. Nu, ir e-veselība, lai gan viņa dažreiz strādā, nestrādā, bet var daudz analīzes, daudz nosūtījums rakstīt e-veselībā. Tā kā šobrīd tas ikdienas darbs ļoti, ļoti daudz notiek pa telefonu. Un ļoti, protams, priecīga, ka ir nu, attīstīts tehnoloģijas. Es personiski ne, bet es zinu, ka man kolēģi izmanto arī Zoom sazvanīšanās, un lai redzētu pacientu, un tad šobrīd tas iet, nu, ar vienu attīstās, ar vienu uz priekšu šīs tehnoloģijas. Nu, vēl manā ikdienā, protams, visur ir nekur nepaliek, ka dzīves bērni, es priecājos, dzīvestība ir, varbūt viņa salīdzinoši mazāka, bet, nu, dzīves bērniņa, zīdēnīša, un nekur nepaliek bērnu profilakses, tās nekas neviens neatliek, mazie bērniņi nāk uz pieņemšanām, tāpat kā iepriekš viņam ir, nu, iedalīta diena, kad tikai viņi nāk, nu, tā kā nevarētu it kā teorētiski neviens atnāk, kas viņus apdraudētu ar saviem vīrusiem. Un, protams, nāk bērniņu uz potēm, uz vakcīnām. Un tāpatās arī šobrīd, jā, arī pieaugušo vakcināciju notiek, un arī mēs arī vakcinējam koptu paši arī savā praksē. Arī nāk reizi nedēļā mums ir diena, kad mēs arī savus pacientus varam vakcinēt. Šobrīd tā ir trešā balsta vakcinācija, bet ir arī, protams, kas vēl pirmo reizi vakcinējas. Nu tā. Nu, tā ikdiena ir tāda. Protams, ir pacienti, kuri arī klātienē, nav tā, ka nav klātienē pacientu parastu, jo ir pacienti, kuriem, nu, protams, ir jāredz ārsts, un mēs to, man ir ļoti laba komanda, man ir divi palīgi, viens, nu, viens ārsts paliks, viena medmāsī, mēs tā, kad paspiesaka vizīti, izvērtē pa telefonu, vai ir jāredz ārsts, vai var kaut ko risināt attālināti, nu, protams, recepšu pasūtīšana attālinātā veidā, nu, aptuveni. Tā. Paldies, tā, paldies, Dīna. Paldies, ārkārtīgs sarežģīts un intensīvs darbs, bet nu, tā kā tu minēji, kad ir tik daudz attālinātā darba, mēs arī uz mirkli dosimies attālinātā muzikālā pauzē un pēc Dīnas izvēles arī skanējas kāds skaidrums, bet tikmēr klausītāji aicinām jums izmantot iespēju un rakstīt un sagatavot jautājumus zvanīt pēc mirkļa varēsim arī zvanot uz studiju 67969131 uz ierasto Radio Marija informācijas tālruņu. Varēsim uzdot arī kādu jautājumu Dinai, bet nu, neliela atelpa. Mūsu
kommt der Morgen, geht die Nacht. Ich will dich sehen, ich will dich sehen. Ich fliehe alles, was mich hält, was mir genügt in dieser Welt, ist dich zu sehen, dich zu sehen. Alle Reichtum ist wie Sand vor dieser Schönheit, die ich fand. Ich hab noch nie eine Liebe wie die deine gefunden. Nichts kann mich trösten wie ein Blick von dir. Stiller Begleiter meiner einsamen Stunden, Freund bist du mir. Ich warte auf den Morgenstern, unendlich nah und doch noch fern. Ein Blick von dir, ein Blick von dir. Meine Schätze bring ich dir, meine Zeit verschwend ich für den Blick von dir, den Blick von dir. Und aller Reichtum ist wie Sand vor dieser Schönheit, die ich fand. Ich hab noch nie Schönheit, die ich fand. Und aller Reichtum ist wie Sand vor dieser Schönheit, die ich fand. Denn ich hab noch nie eine Liebe wie die deine gefunden. Nichts kann mich trösten wie ein Blick von dir. Stiller Begleiter meiner einsamen Stunden, Freund bist du. Radio Marija klausītāji, mēs esam atkal studijā. Skan ēterā rīta cēliens, un kopā ar jums šeit esmu es, Saija, bet galvenā sarunu vedēja ir... sarunu vedēja ir Daci Indrika, un mēs šodien sarunājamies ar ģimenes ārsti Dinu Florenu, un mums ir kāds jautājums, ja? Tu, Dina, dzirdēji šo jautājumu, mēs pacelsim tālruņu telefonu. Jā.
Jā, tūlīt. Jā, bet nolika neuspējām pacelt, tad bet jā. Mēs aicinām zvanīt jā, vēlreiz, jā. Bet tikmēr, Dīna varbūt pastāstīja, ieskacēja, kāda tev ir attālinātā nu, šobrīd realitāte, bet par ko cilvēki visvairāk tā kā bažījās vai satraucās, par ko viņiem ir arī, nu, droši vien pandēmija, bet, nu, kaut ko smalkā, kas ir tas, ko tu savā ikdienā dzirdi no pacientiem un ko tu gribētu varbūt arī teikt, izstāstīt tā, lai visi dzird un sniedzot kādu atbildi. Nu, es domāju, ka lielākoties tās dominējošās jūtas ir bailes, kā kuram vienam saslimta covidu, vienam atkal vakcinēties un kaut kas nu, notiks no tās vakcīnas, vienam varbūt vairāk bail par saviem tuviniekiem, bet nu jā, bailes šobrīd ir dominējošās jūtas un nu, tā ikdiena ir tāda, ka ir, nu, ir dažāda veida cilvēki, vieni vairāk uzticis varbūt medicīnē, un esmu pamanījusi, ka ir cilvēki, kuri ir tik priecīgi saņemt vakcīnu. Sevišķi sākumā mums bija tāda grupa, nu, man vispār, man liekas, ir ļoti motivēti pacienti, ne ļoti tādi, nu, liela vakcinācijas aptvera manā praksī. Ā, Dinu, mums ir kāds klausītājs piezvanījis, ja? Dosim viņam vārdu. Jā, jūs esat ēterā, jūs dzirdat mūsu, ja? Jā, slavēts Kristus. Mūžīgi, mūžam slavēts. Te Marekas zvana Dinam. Varbūt tās, jā, klau, nu, es gribēju publiski pateikt paldies, Dina, tev un tavam vīram vispār par jūsu sirdi un par jūsu dzīves liecību. Vispār pateicīgs Dievam es, ka mēs esam satikuši jūs, un arī interesants fakts, ka mēs ar Dinas vīru esam izrādās dzīvojuši vienā mājā, bet to konstatējuši esam vienā svecinumā pēc vairākiem gadiem no vienas pilsētas Jēkabpils nākam. Bet, Dina, man tāds jautājums ir, kā tu kā, nu, ticīgs cilvēks, varbūt tās, nu, tas jautājums vairāk ir, lai palīdzētu citiem, varbūt, kas ir līdzīgā situācijā, jo es esmu dzirdējis, ka mediķiem, nu, ir tāda nepateicīga klienta, jā, nu, pacienti, tā saka, laikam, pareizi, jā, pacienti nepateicīgi vai teiksim, nu, rupji un tā, un ja neesi saskārusies ar tādiem jauki, bet varbūt tās, ja ir pieredze, padalies, un ja nav pieredze, tad vienkārši kā tev liekas, kā lai pārvar, kā lai, jo es tiešām esmu dzirdējis, ka mediķi arī izdegdeļ tā, ka ir nepateicība tāda un vienkārši necieņa, nu, kas valda mūsdienās, ja, un vienkārši, kas būtu tavs ieteikums kā katolietei, kā kristietei, vienkārši kā ārstam. Paldies, Dina, un lai Dievs svētī tevi, tavu ģimeni. Paldies, Mark. Paldies par jautājumu. Esmu es arī saskārusies, protams, ar visāda veida pacientiem, jo tur, kur ir cilvēki, tur ir daudz un dažādas emocijas, un šobrīd sevišķi grūtā laikā viņas arī virmo. Nu, manā gadījumā ļoti svarīga ir šī komanda mani cilvēki. Es esmu pateicīgi tiešām nu, par savām abām palīdzēm, jo tā, kad ir grūti, tad pirmais, nu, es neesmu viena, kas bijis tajā, nu, jo man ir tā, ka man kabinetā strādā vismaz viens vēl palīgs ar mani kopā, un es neesmu bijis pasrā viena, vienmēr kāds blakus bijis, un tad es to izrunāju, nu, tas tā psiholoģiski, mēs abas, nu, vai visas trīs izrunājam šo situāciju, un tad paliek vieglāk, tas ir viens, protams, izrunāto, un, nu, kā redz otrs no malas, Kā varētu risināt, varbūt nākotnē savādāk šo jautājumu, bet otrs, protams, es nu, vienmēr uzsākot, protams, darbu, es uzticu visu Dievam, es uzticu katru savu pacientu Dievam un visas situācijas, lai visu Dievs vada un tā kā, nu tā, lai nu, es savādāk nevaru, ja, protams. Un es ticu, ka, nu jebkura situācija mums kaut kā stiprina un māca, un jebkurā gadījumā, nu, es pēc tam pārdomāju, ja vēl man nepietiek ar sarunu ar saviem kolēģiem, tad es, nu, protams, nesu, diemžēl, arī mājās šo situāciju, un vēl runāju ar savu vīru, un tas, es nezinu, tas ir labi vai slikti, nu, ir it kā mācīts, ka nevajag nes darbu uz mājām, bet, nu, vienkārši, ja kaut kas ļoti nomauka, tad es tā daru.
Bet, nu, kā es domāju, maniem kolēģiem, nu, jā, es arī esmu dzirdējis, ka ļoti grūti ir, bet tas vienmēr ir tas, ka tev, ja, nu, izrunā to situāciju, izrunāt, nu, vai nu tas ir tavs palīgs, tava medmāsiņa, vai nu tie citi kolēģi, ārsti. Es zinu, ka ārstiem ir psihoterapijas tādas bālinta grupas, nu, kur viņi visi tiekās, un tieši par tādiem sarežģītiem pacientiem arī runā. Jo tas varbūt pat ne tā medicīniskā puse, bet, kā Mariks uzsvēra, tā psiholoģiskā varbūt pat arī ir tā smagākā, ja, tajā, nu, tajā jomā, kur ir cilvēki. Dina, bet, nu, ir tieši secīgs jautājums. Mums ir vēl viens ienācis studijā. Vienmēr cikot, nu, skaidrs, rekordās nepatīkamās sarunas ar pacientiem, un ka tas ir psiholoģisks moments un spriedze ģimenē, bet tieši jautājums ir, ko darīt, ja ģimenē ir situācija, ka viens vēlas vakcinēties un vīrs vai sieva nevēlas vakcinēties. Nu, ko darīt šādā gadījumā? Ko kā ģimenes ārsts tad, kāds tev ir padoms šādos mirkļos, kas principā ir psiholoģiski liels konflikts. Jā. Nu, es domāju, es nezinu, vai ir kāda pareizā atbilde, ka atbilde noteikti ir pareizā tikai tam konkrētam cilvēkam, bet man arī līdzīga situācija bijusi manā praksē. Nu, tur atkal savukārt, ka vecāks cilvēks vēlas vakcinēties, bet viņa mazbērni nevēlas, lai viņš vakcinēs. Un, nu, es vados pēc tā, ja cilvēks ir lemt spējīgs, šis cilvēks, tad viņš pats arī pieņem šo lēmumu. Nu, mūsu gadījumā mēs runājām, ka iespējams mēs nemaz neteiksim šim mazbērnam par šo situāciju. Tā kā, nu, klusēsim. Nezinu, tas ir pareizi vai nepareizi, bet tā ir mana pieredze. Ir man bijusi arī pieredze, kad es, nu, man pēc tam stāsta, ka viens vīriņš grib vakcinēties, sieviņa negrib. Bet, nu, šobrīd ir abi vakcinēti, jā. Nu, viņi paši droši vien dialogā kontaktēs un pieņēmušu lēmumu. Bet, nu, es nezinu, kāda ir pareizā atbilde, tas ir psiholoģiski, bet jebkurā gadījumā es domāju, ka atbilde ir pašā ģimenē, pašam cilvēkam. Dina, mums ir arī kāds jautājums, kāpēc cilvēkiem nestāsta. Es saprotu sastāvdaļas, kas ir vakcīnas ampulā. Tādēļ cilvēki baidās iet vakcinēties, jo daudzi meklē atbildi, no kā šī vakcīna sastāv. Un vēl ir novēlējums, paldies, jauku dienu jums. Jā, var cekot par vakcīnas sastāvu. Jā, tas nu, jautājums, par ko cilvēki, es esmu bieži dzirdējusi, uztraucās. Jā, nu, būtībā es domāju, ka internetā, jeb kur Google ieliekam, piemēram, nu, par kuru vakcīnu mums interesē sastādājs, ieliekam nosaukumu, tur izmet anotāciju, kā par jebkurām zālēm, un jebkurā vakcīnā ir līdzi instrukcija, līdzi, un tur ir sastāvdaļas, tā kā, nu, ir sastāvdaļu apraksts, tas ir pieejams gan publiski, tas nozīmē internetā, gan ārsta kabinetā, tā kā, ja ir interese, tad mēs dodam pacientam, lai viņš lasa, vai izlasam viņam priekšā, nav tā, ka tas ir, nu, tā informācija nav pieejama. Un par to, manuprāt, ļoti daudz arī stāsta medijos. Nu, tā kā SPK centra mājaslapā šie jautājumi ir, nu, tā kā, kas nav skaidrs, tur var uzdot, un arī tur ir atbildes. Tā kā es nedomāju, nu, cik es esmu tā interesējusies, cik lasījusi, ir tā pieejamā informācija. Un šķiet, ir svarīgi arī sabiedrībai varbūt izprast, ka nu, tas ir tāds neliels mīts, ka tās vakcīnas ir radušās, nu, teikt, divus gadus atpakaļ vai tieši pirms pusgadu, un tā, ka lielākai daļai viņas tādēļ arī tik ļoti ērti ir pievienot, nu, ja tā teikt, tā efektīvi un ātri ir reaģēts tādēļ, ka izstrādnes jau ir bijušas jau arī 80. Gados, un daudz zinātniskās grupas piedalījušās to, kā lai sakam, izstrādē, un tagad viņas tiek izmantotas vienkārši pielāgojot specifiski šim vīrusam. Un arī no manas pieredzes, ka ir pie ārstiem pieejam tiešām pilna informācija, arī meklējot, un kā jau kur visām zālēm un vakcīnām ir arī uzskaitītas blaknes, bet tas, kas man šķiet ir jauks, salīdzinot šajā visā stāstā, ir, ka
nav tā, ka pirms diviem gadiem mēs varējām lasīt, nu, nezinu, tikai dažas blaknes, un tagad ir vienkārši 100 klāt nākuši. Patiesībā tieši tie apraksti, kas bija pirms tam un šobrīd, ir ļoti, ļoti, kā lai saka, nu, tur ir tiešām varbūt kaut kas nācis klāt, varbūt kāda galvas sāpa vai sāpa, kas ir tāds, nu, nopietnas blakņu tā kā atklājums. Vai varbūt tev kāds komentārs, es kā nemedicis stāstu. Jā, paldies. Nu, jebkurā gadījumā, nu, vērojot savus pacientus, mēs esam vakcinējuši, nu, ap 200 vismaz. Nu, nu, protams, katram no viņiem jau arī otro devu un tā. Tā kā, nu, tās blaknes ir, nu, salīdzinoši, nu, nu, es neteikšu vieglas, man kā mediķim liekas vieglas. Protams, ja kura slimība pašam cilvēkam liekas, arī temperatūra liekas nopietna blakna, bet, nu, nekas tāds nopietns nav bijis un sagaidāmas blaknes, un mēs, es arī vienmēr saku pacientiem, un arī kā Zavacka uzsver, kad, protams, blaknes var būt no tām vakcīnām, bet tās ir sagaidāmas, un tas nozīmē, ka mēs, nu, mēs rēķinamies, ka pēc, nu, pasarā pēc RNS vakcīnā, pēc otrās devas, nu, varbūt tā temperatūra, varbūt pat trīs dienas tā temperatūra, bet tas ir normāli, nu, diemžēl tam ir jāpaiet tam laikam, bet tas nenozīmē, ka vakcīna ir slikta, tas nenozīmē, ka tas kaut kā grauj tavu veselību, nu, tas pāries un tev būs imunitāte. Nu, es tā vienkāršiem vārdiem mēģinu stāstīt man, maniem pacientiem, un tad nu jā, tad es domāju, ka... Jā, Dīna, mums ir viens telefonzvans, pacelsim, un tad tu mēģini atbildēt, jo mums laiks tuvojās noslēgumā. Jā, labdien! Vai labrīt? Labrīt! Jā. Jā, labdien! Liels jums paldies par to jūsu svētīgo darbu. Labdien. Jūs man dzirdiet? Jā. Es dzirdu, dzirdu, jā. Man, mīļo daktarīt, man tāds jautājums. Man 93 gadu, un man ir katarakta jau vairākus gadus, bet es pašlaik, vispār es nestaigāju, un es pašlaik nevaru tikt pie daktera. Vai jūs man lūdzu no savas pieredzes nevarētu pateikt kaut kādu padomu, lai es varētu, lai tā katarakta man neiet uz priekšu? Jā, paldies par jautājumu. Nu, es no savas pieredzes varu teikt, ka jebkurā gadījumā mūsdienās ļoti, ļoti efektīvi ar kataraktu, jebkurā vecumā cīnās acu ārsti, acu ķirurgi, viņi operāciju taisa. Bet jebkurā gadījumā tiem pacientiem, kuri to taisa, viņi uzreiz gandrīz jūt rezultātu. Nu, tas nozīmē, ka bez mazai uzreiz, kā tev beigusies ar operāciju, nākamajās dienās viņi stipri labāk redz. Tas ir, ja? Jūs teicāt, ka jūs tā kā kad pie ārsta, nu, es domāju, ka tur kaut kā, nu, jā, jo citu veidu nav. Protams, ir uztur bagātinātāji, kā melenas, kā, nu, kaut kādi acu vitamīni, bet, nu, viņi nebūs tie, kas šajā gadījumā jums palīdzēs un uzlabos kaut kā to redzi. Es vienkārši iesaku, nu, kaut kā sakārtot, varbūt, tos apstākļus, piesaistīt, varbūt, bērus, mazbērus, un kaut kad uz nākamo gadu pierakstīties pie acu ārsta laba, kurš operē, to kā katarakts, un tiešām veikt šo operāciju, jo jebkurā vecumā man ļoti veiksmīgs pieredzes un pacienti ļoti apmierināti, kad uztais šo operāciju, ka viņi tiešām redz, nu, stipri labāk redz. Tā kā, lai Dievs uz svētī un vada šajā ceļā uz izveseļošanas. Tas labāk redz. Paldies, Dīna, paldies tev par stāstu un padomu. Un mums tiešām raidījums rīta cēliens un veselības maratona pirmdienas raidījums ir tei izskanējis. Gribētu teikt liels paldies par tavu pieredzes stāstu, kas būtībā ir tāds neliels ceļojums no kā lai saku, no tavu studentu gaitām līdz ģimenes dzīvei un kā būt par ģimenes ārstu. Varbūt noslēgumā, ko tu varētu novēlēt mūsu klausītājiem un sabiedrībai, arī tādiem, nu, gan spēkam un advents laikam, varbūt kāds tas noslēguma vārdi? Nu, es novēlu visiem izturību šai laikā un atrast tos iekšējos un varbūt ārējos resursus, kā mēs varam viens otru stiprināt un pārdzīvot šo laiku, jo viņš tiešām nav viegls. Atrast tos resursus un visiem veselību. Paldies, Dīna. Drosmi.
paldies. Un jāatgādina mūsu klausītājiem arī, ka veselības maratons Radio Marija Latvija ēterā turpinās vēl arī šo nedēļu, un ik viens ir laipni aicināts komentēt un sūtīt īziņas un jautājumus arī pēc raidījuma un visu nedēļas garumā. Mēs tiksimies ar mūsu nākamo viesi, ģimenes psihoterapijas speciālistu Ainu Poišu jau ceturtdien, 2. decembrī, kā ierasts rīta cēliena laikā pulkstens 10:10, bet šodien ir jums īpaši iespēja sazināties arī ar Dīnu Florenu pēc radiomētera apmēram no 11:00 savas 2 stundas un zvanīt uz veselības maratona tālruņa numuru, kas ir nemainīgs 2-2-3-3-1-9-4-7. Atkārtošu 2-2-3-3-1-9-4-7. Un to jūs esat laipni aicināt darīt gan 2 stundas pēc raidījumu, kad ar jūs zvans uzklausīs un arī bažas par vakcināciju un covid jautājumiem Dīna Florena. Un arī kā iepriekš mēs izziņojam, tāpat arī šodien pēcpusdienā laiks ir arī no 3 līdz 5. Tā kā izmantojiet un zvaniet uz šo pašu numuru un... Nu, nebaidieties, veseļoties un uzdodiet savus jautājumus ģimenes ārstam arī ārpus ēteru. Bet šobrīd mēs no jums atvadāmies. Es tev atļauju daci noslēgt. jā, šeit studijā tad biju es Aija, bet galvenā runātāja un sarunu vedēja bija, bija Dace. Un mūsu cilvēks, ar kuru mēs sarunājāmies, bija ģimenes ārste Dīna Florena. Tad paldies jums visiem par jautājumiem, paldies visiem, kas iesaistījāties, un es vēl pirms atvadīšanās atgādināšu tāluruņa numuru 2-2-3-3-1-9-4-7. Ar sveicieniem, un lai jums jauks rīta cēliens. Vai tu esi jau pamodies? Laiks modināt prātu. 3, 2, 1. Rīta cēliens kopā ar Radio Marija Latvija. Katru darba dienas rītu no pulkstens 10:00.